esmu Ants Sancovs, es esmu bārmenis, pārstāvu starptautiskā mērogā vienu tekila zīmolu, un pirmais latviskais tetovējums man parādījās pirms aptuveni 10 gadiem. Mans pirmais tetovējums ar latvisko elementu parādījās šeit, uz, kā tas saucās, atslēgas kalas, jālaikam. Un tas ir fragments no Lielvārdes jostas. Lielvārdes josta, manuprāt, ir viens no Latvijas tādiem zināmākajiem, vismaz šeit mums dzīvojošajiem cilvēkiem simboliem latviešu. Un tā ideja radās patiesībā Saulgriežu agrā rītā. Mēs kopā ar vienu manu labu draugu un viņa ģimeni bijām svinēt Saulgriežus, un agrā rītā uz viena laukakmens bija nomesta Lielvārdes josta, tā vīžīgi nomesta. Un es, skatoties uz to jostu, sapratu, ka es sev gribu tādu tetovējumu. Šī te latviskā bumba turpināja velties pa manu ķermeni, un es tālāk apzīmēju sevi ar šādiem te auseklīšiem un lakstīgalām, kur zīmējuma autors ir Mārtiņš Kājis, ar citu, kā arī pārējo visu. Un šī zīmējuma nozīme, jo man visi tetovējumi, kas man ir, viņi kaut ko nozīmē. Viņiem ir kaut kāda, es nekad neesmu iegājis tetovēšanas salonā un izvēlējies vienkārši tīģeri no kataloga, ja. Daudz no viņiem ir manā galvā radušies, un tad kāds mākslinieks viņus uzzīmējis, un šim tetovējumam būtībā viņa tulkojums varētu būt ar Latviju sirdī un ar putniem galvā. Man ir tādas divas tādas ļoti labas atziņas, kurām nevienai neesmu autors, bet es dzīvoju ar šo te apziņu, ir ka tetovējumi, tad mīlestība ir mūžīga. Tetovējumi ir 6 mēneši ilgāk. Un savukārt tiem cilvēkiem, kuriem ir tetovējumi, viņi nekad neskatās uz cilvēku bez tetovējuma, opas, tas viņam nav neviena tetovējuma. Ja? Kas ļoti bieži notiek ar nu, vecāku gadgānu cilvēkiem, kas ārpēc notetovējies tāds drausmīgi. Ja? Nu, tāda sava veida ārišķība. Ja? Un, ja skatās tetovējuma vēsturē, tad to sāka darīt jūrnieki. Kaut kad agrāk vispār es nerunāju par senu vēsturi no indiāņu pusēm. Jau, ja? Bet tāda mūsu laika tetovējuma vēsturi tie varētu būt bija jūrnieki, kuri kaut kādā veidā gribēja padarīt sevi atšķirīgi, jo viņi ikdienā ir uniformā, viņi pilnīgi līdzīgi, ir vienādi visi, ja. Tā kā Alps Zaldātiņi, tad tie tetovējumi kaut kādā veidā darīja viņus atšķirīgus, ja. Nu, šie latviskie tetovējumi, tad, protams, nu, vienam auseklīts, vienam Lielvārdes josta, vienam varbūt sakti vai vēl kaut kas kaut kur ietetovēts. Nu, kas patīk un galvenais, lai nav bail no tām sāpēm. Patriotismu veids uztetovēt kaut ko latvisku, es domāju, ka tas nav patriotismu veids, tas ir varbūt veids, kā tu gribi. Kā tu redzi šīs te latviskās patriotismu zīmes? Un kur tev varbūt vairāk patīk, kur tu gribi biežāk ikdienā varbūt nest tautās? Vai tas ir patriotismus, es nezinu. Un patriotismus, manuprāt, ka katram no mums ir atšķirās ļoti citādāk. Jā, vienam tas patriotismus izpaužas, katru rītu pie mājas uzvelkot Latvijas karogu, varbūt, ja tā arī, zinām, varētu būt ārišķība. Tetovējumi arī ir ārišķība. Vai tad patriotismus baigi ir jārāda kādam, es nezinu. Nu, tas tāpat kā teiciens par atkarībām. Nu, atkarība jau nav nekas slikts, ja tikai varbūt es atkarīgs no labām lietām. Būt latvietim man nozīmē pārstāvēt lielisku, es gribētu teikt, mazu tautu. Unikālu tautu ar to, cik mēs esam maziņi, kuriem ir pašiem savu valodu, kura pat īsti nelīdzinās nevienai citai valodai. Tas ir prieks un tā ir laime noteikti. Ja? Un ko man nozīmē Latvija, tā ir mana dzimtene, tas ir, kur es esmu audzis. Un, klausoties Latvijas himnu, piemēram, hokeja spēles laikā vai dziesmu deju svētu noslēguma laikā, klausoties šīs Saulpērkons Daugavu, tev acīs riešās asars. Es domāju, ka tas ļoti labi izskaidro, ko nozīmē Latvija un kāpēc tu esi latvietis. Nu, ja tev velk uz asaru. Man pat tagad īstenībā drusīs arī esās asaras acīs, tikai iedomājoties to vienu. Nu, es esmu Latvijas patriots, es esmu latvietis, un es nevaru iedomāties sevi dzīvojam kaut kur citur, kaut gan es esmu bijis prom no Latvijas 5 gadus gandrīz. Latvija vienmēr ir bijusi sirdī, un mums ģimenē laikam arī mēs nav tā, ka staigājam pa ielu pastalās, bet nu, Latvija vienmēr ir bijusi sirdī ļoti, ļoti mīļa. Un jareiz es uzskatu, ka tetovējumam kaut ko dzīvē ir jānozīmē, tad ja man Latvija kaut ko nozīmē, un es gribētu teikt, ka Latvija ir manas dzīves sastāvdaļa, tāpat kā es ceru, ka es esmu Latvijas dzīves sastāvdaļa arī, tad kāpēc gan neatstāt kādu šo te tādu paliekošu vērtību uz savu ķermeņu? Pie tam, ja tas ir skaisti padarīts, skaisti uztaisīts mākslas darbs, ja? To var redzēt sabiedrībā, to var redzēt ikdienā, ka mēs īsti nenovērtējam mūsu vietu, kur mēs atrodamies, mēs īsti nenovērtējam to brīvību, kas mums šobrīd ir dota. Un
Man liekas, ka mēs daļēji kā sabiedrība, ne katrs, bet kopumā ņemot, mēs nedaudz rotaļājamies un ampelējamies ar to brīvību, kas mums šobrīd ir. Laikam ejot uz priekšu, protams, ka vainās šo te svētku prioritātes. Ja? Pirms 25 gadiem, 18. novembris nebija iedomājums bez salūta krastmalā un kāda vecrīgas kroga apmeklējuma ja? Un varbūt ar draugiem palikt arī ilgāk nakti ārā. Ja? Tad šobrīd šie svētki ir aizgājuši jau tādā fāzē, kad mēs ar dažiem varbūt ģimenes draugiem uzklājam smuku svētku galdu pie kāda no mums mājās un vienkārši ar bērniem vai bez bērniem, kā nu kur reiz sanāk, vienkārši paēdam skaistas vakariņas. Un fonā, protams, kas skan vai nu rokopera lāčplēses, ja, kas ir nu, vai kādi, kaut kādi latviešu koncerti. Tāda klišēja tā ir, bet nu, tajā dienā tas vienīgais, ko es varu iedomāties, kas man, ja vispār kaut kur fonā mūzika ir jābūt, tad tai noteikti jābūt ir tai, nevis kaut kādam Bonnie M vai nezinu, kaut